Raketa Riska piedāvā ne tikai tējas, bet arī uzturu bagātinātājus, pārsvarā tādus, kas satur uzturu bagātinātājus un adaptogēnus. Šoreiz mēs esam ar šiem, tā teikt, jaunumiem, jā, kas ir uz bērzatās bāzes, satur bērzatās ekstraktu, betulīnu, 5 reģistrēti uzturu bagātinātāji, sirdīja, gremošanai, aknām, plaušu respiratorai sistēmai un nierēm. Šis te ir saucās Betuliver. Betulīns viņam universāla darbība ir, darbojas uz lipīdiem, par cik visas organismas šūnas ir klātas ar lipīnu membrānu, un ja gadījumā ja šī membrāna ir bojāta un ir atirušas no lipīdu slāņa taukskāves, tad betulīna molekula ar savām OH grupiņām iestājas tur iekšā, tanī pārrauma ķēdītē, un aiztais tā kā to caurumiņu šūnas ciet. Tā nozīmē, ka viņi darbojas tā kā uzliek tā kā ielā. Šī universāla darbība un tāpēc ļoti plašs indikāciju loks. Sākot ar to, ka lūk aknām palīdz un uzlabo aknu tādu atindēšanas, organismu atindēšanas spēju. Nākamais mums ir lūk betulkard, te klāt pie betulīna ir vilkābeles ziedi. Nu, vilkābeles ziedi papildus vēl arī spēj samazināt spiedienu, nomierināt vairogu dziedzera darbību, nervu darbību, betulgastro. Tendēts vairāk uz gremošanu, uz aizkuņģa dziedzeri, uz kuņģi kā tāda, jā, ja tur kādi iekaisumi, tad arī tur samazinās, un galvenais, ka viņš uzlabo aizkuņģa dziedzera darbību tādā veidā, ka aizkuņģi spēj ražot vairāk enzīmus, kas sašķir obaltumus, sašķir cukuru. Un šo uzturu bagātinātāju mēs iesakām arī cukura diabēta gadījumā, jo samazina reāli cukura līmeni asinīs īpaši pie otrā tipa diabēta. Betulflu ir nākošais solis, tātad organismā imunās sistēmas stiprināšanai, jo izrādās, ka betulīns arī veicina fagocitos, tas ir tādu šūnu darbību, kas ēd nost mikrobus un vīrus. Un te klāt ir arī Islandes ķērpis, kas papildus arī pret saaugstēšanos un pret mikrobiem. Betuluro, lūk, šī preparātā klāt pie betulīna ir vīgriezes ziedi, kuri vispār arī uzlabo nieru darbību, veicina divreizi, bet nu, atkal tas pats betulīns, kas tur galvenais, jāspēj uzlabot arī nieru darbību un ūra genitālo darbību. 5 mēnešu laikā, lietojot visus tādā secībā, kā es nosaucu, kā atgūt veselību visam organismam, visām sistēmām.